So Jesus is looking for witnesses. Jēzus meklē lieciniekus. Is that true? Vai tā ir taisnība? Yeah. One person answered. Viens cilvēks Now, atbildēja. come on, in America, Amerikā, when the preacher asks a question, kad mācītājs uzdod jautājumu, if the people don't answer, ja cilvēki neatbild, it's because they're asleep. tas nozīmē, ka viņi guļ. Are you asleep? Vai jūs guļat? No, all right. Ā, So, what's no in Latvian? kā latviski ir nē? Nē, nē, jā, nē. Jā, Okay. nē. So, Acts, you need your Bible for this now. Matthew 13, Mateja 13, Matthew 16, verse 13. Mateja 16, 13. pants. Now, when Jesus was coming to the coast of Caesarea Philippi, he said to his disciples, "Who do men say that I am?" Kad Jēzus nonāca Filipa Cezarejas robežās, viņš vaicāja saviem mācekļiem un sacīja, ko ļaudis saka par cilvēku dēlu, kas viņš esot? Verse 14. 14. pants. Some say you're John the Baptist. Un viņi atbildēja, citi saka Jānis Kristītājs, Some say you're Elias. citi Elija, Some say you're Jeremiah. vēl citi Jeremija. And Jesus said, Un Jēzus "But sacīja who do you say that I am?" 15. pantā, bet ko tad jūs par mani sakāt? Because Kas nobody esmu? said he was God. Jo neviens nepateica, ka viņš ir Dievs. And Peter answered, Un Pēters atbildēja verse 16, and what did he say? 16. pantā, ko Pēters sacīja? Yeah. You are Christ. And verse 17, Un 17. flesh and pantā blood hath not revealed it to you. ir teikts, miesa un asins tev to neatklāja. That's divine revelation. Tā ir dievišķa atklāsme. And when Peter said, Un kad Pēters "Surely thou sacīja, art the Christ, the Son of God," tu esi Kristus dzīvā Dieva dēls, Jesus said, Jēzus sacīja, "That's my witness." tas ir mans liecinieks. All right? Yeah, very simple. Ļoti vienkārši. Now, when Jesus died, Kad Jēzus nomira, where was Peter? kur bija Pēters? He cursed. Viņš He nolādēja, swore. viņš runāja He denied his Lord. viņš aizliedza savu Where's kungu. that witness? Kur ir šis liecinieks? Where are the witnesses? Kur ir liecinieki? When the Lord died, Kad tas kungs nomira, there were two witnesses on Calvary. bija Golgātā tikai 2 Who liecinieki. were they? Kas tie bija? Who? John? No, John left. Nē, Jānis arī nebija. Who? Thief. Yeah, that's the first one. Tad noziedznieks pie Luke krusta. 23:42. Lūkas 23:42. Lord, Kungs, remember me when thou comest into thy kingdom. piemini mani, kad tu nonāksi savā valstībā. What did he call him? Un kā Jēzus viņu nosauca? Lord. Kā viņš viņu nosauca? And every Jēzu? kingdom Kungs. Katrā valstībā has a king. ir karalis, jeb And the thief ķēniņš, said, valdnieks. Lord, remember me when you come into your kingdom. Un ja šis noziedznieks sacīja, kungs, atceries mani, kad tu nonāksi savā valstībā, And Jesus said what? Jēzus sacīja, ko? That's my witness. Tas ir mans liecinieks. He found a thief. Viņš atrada Peter, zāģu noziedznieku. Peter, Pēters, James, Jēkabs, John, Jānis, Andrew, Andrejs, Nathaniel, Natanēls, Matthew, Matejs, Judas, Jūda. all gone. Viņi visi tur nebija. Where were the Seventh-day Adventists? Kur bija 7. dienas adventists? So he got a thief. Tādēļ viņam bija noziedznieks. That's my witness. Un tas bija viņa Now, who was liecinieks. the other one? Kas ir otrs liecinieks? Kas? Translate for me. The Roman... Yeah. Soldier. Matthew 27, Jā, Mateja 27, verse 54. 54. pants. The centurion. Šis Romas virsnieks. That is a Roman soldier Tas ir Romas kareivis, with 100 men. kur pakļautībā ir 100 vīri. That's the man in charge. Tas ir vīrs, kas ir galvenais. He's directing the crucifixion. Viņš ir tas, kurš ir organizējis šo krustāšanu. And the centurion watched. Un šis virsnieks skatās. And when Jesus hung his head Un kad Jēzus nolieca savu galvu and he said, "It is finished," un sacīja, viss ir piepildīts, and he gave up the ghost, un atdeva savu garu, the centurion said, Romas virsnieks teica, Matthew 27:54, Mateja 27:54. that's it. This truly was the Son of God. And Jesus said, Un Jēzus teica, "That's my witness." tas ir mans liecinieks. Where are those Seventh-day Adventists? Kur bija, kas bija ar 7. dienas adventistiem? I got a thief. Viņiem bija, And tad tur bija noziedznieks I got a centurion. un Romas virsnieks, That I am God. kuri liecināja, ka es esmu Dievs. Now, this morning's a difficult subject. Šorīt mums ir sarežģīta tēma. So I love that. Aren't you glad we're in the University of Humility?
Vai gan jūs arī nesat priecīgi, ka mēs esam pazemības skolā? Last night, Vakarā. Matthew 18, verse 4. Mateja 18:4. Unless you humble yourself as this child, Ja vien jūs nebūsiet pazemīgi kā šie bērni, we need to be in the school of humility. mums ir jābūt šajā pazemības skolā. I'll give you 6 reasons. Es jums došu 6 iemeslus Number tam. 1. Pirmais, Matthew 5, verse 3. Mateja 5:3. Blessed are the poor in spirit, Svētīti tie, kas ir garā for nabagi, theirs is the kingdom of God. jo viņiem mantos debesu Matthew valstību. 5, verse 4. Mateja 5:4. Blessed are they that mourn, for they shall be comforted. Svētīgi tie, kas ir skumjās, jo viņi iegūs mierinājumu. Matthew 5, verse 5. Mateja 5:5. Blessed are the meek, for the meek shall inherit the earth. Svētīgi vājie, jo tie iemantos zemi. Matthew 5, verse 6. Mateja 5:6. Blessed are they that do hunger and thirst after righteousness, Svētīgi tie, kas ir izslāpuši pēc taisnības, for they shall be filled. jo viņi tiks piepildīti. Matthew 6, 5, verse 6. Mateja 5:6. 7. Blessed are the merciful. Svētīgi tie Why? žēlsirdīgie, Yeah. So, meek, vājie, mourning, tie, kas sēro, hungry, tie, kas izsalkuši, poor in spirit. garā nabagi. That's the University of Humility. Tā visa ir pazemības skola. And that's the school I need. Un tā ir skola, kurā man ir jāiet. So now, Jesus is looking for witnesses. Jēzus meklē lieciniekus. He goes to Jacob's well. Viņš dodas pie Jēkaba akas. And who does he find? Un ko viņš atrod? John chapter 4. Jāņa 4. nodaļa. Samaritan wife. How many husbands does she have? Cik daudz vīru bija šai sievai? Well, 5 working on number 6. Viņai bija 5 vīri un viņa piestrādāja pie 6. Now, where are the disciples? Kur ir mācekļi? They're collecting food. They're collecting food. Tad Jesus viņi sent them away. Jēzus bija aizsūtījis viņus prom. He had to, Viņam vajadzēja because they aizsūtīt hated viņus prom, Samaritans. jo viņi ienīda samariešus. Jesus looked at the woman. Jēzus paskatījās šo sievieti, He saw who? un viņš ieraudzīja ko? Come on. A witness. Liecinieku. Is that true? Vai tā ir taisnība? Yeah. She left her pot behind Viņa atstāja savu trauku and went and told everybody. un aizgāja un visiem pastāstīja. He had to send away the Seventh-day Adventist Viņam bija jāizsūt prom 7. dienas adventisti, to win a soul, lai mantotu šo dvēseli, to win a witness for him. lai mantotu liecinieku And that sev. woman had 5 husbands. Un šai sievietei bija 5 Did she vīri. tell everybody what God did for Vai her? viņa pastāstīja visiem, ko Dievs viņas labā darīja? That's a testimony Lūk, tā ir liecība, given by a witness. kur dod liecinieks. Jesus said, the woman with 5 husbands Jēzus teica, ka sieviete ar 5 is my vīriem, witness. tas ir mans liecinieks. Mark chapter 5. Marka 5. nodaļa. There's a demoniac. Ir kāds demona Verse 2, apsēstais. verse 3. 2. un 3. No pantā. man can tame him, no man can bind him. Neviens vīrs viņu nevar savaldīt. Where does he live? Kur viņš dzīvo? In the graveyard. Kapsētā. Can you translate whorehouse? Palaistuvi māja. Okay. That man lived in the graveyard. Tas vīrs dzīvoja In kapsētā. Luke 7, Lūk, 7. that woman lived nodaļā. in the whorehouse. Šī sieviete dzīvoja palaistuvi She mājā. had how many devils? Cik daudz tā kā vēlna apsēstie viņā You bija? know, the alabaster box. Mary. Yeah, she The- broke the alabaster box from Viņa Christ's head. salauz to tā, kas saplēs eļas trauciņu. How many un devils did she mazgāja have? Jēzus kājas. Cik daudz apsēsto tā kā garu viņā bija? 7 devils. 7. Mark 16, verse 9. Marka 16:9. She first preached the first gospel sermon. Viņa sludināja pirmo evaņģēlijas vētrunu. Mark 16:9 says, Marka 16:9 ir teikts, out of whom he had cast 7 devils. no tā, no kura viņš izdzina 7 garus. Now the demoniac, Šīs apsēstais, how many devils? cik daudz viņā bija šīs We are vētras legion. gari? Leģions. And the disciples looked Un mācekļi skatījās, and they saw a devil-possessed man. un viņi redzēja sātanu apsēstu vīru. Jesus looked. Jēzus skatījās, What did he see? un ko viņš redzēja? Oh, yes. He Jā, saw a witness. liecinieku. And when those demoniacs were made whole, Un kad šie apsēstie cilvēki they tika said, izdziedināti, we want to go with you. viņi sacīja, mēs vēlamies tev sekot. And Jesus said, Un Jēzus teica, no, ye are my Nē. witnesses. jūs esat mani liecinieki. They went back to Gergesa, Viņi devās atpakaļ uz savām mājām, Capernaum,
uz Kapernaumu, And they told everybody. un viņi pastāstīja visiem. Now, Luke chapter 7. Lūkas 7. nodaļa. Her name is Mary. Viņas vārds ir Marija. She's in Simon's feast. Viņa ir Sīmaņa She's svinībās. breaking the alabaster box on the head of the Lord. Viņa saplēš alabastru trauciņu. And, of course, Simon says, if he understood who this was, he would never let her touch him. Un, protams, Sīmanis saka, ja viņš saprastu, kas notika, kas viņa ir, viņš nekad neļautu tai And pieskarties sev. what's Judas saying? Un ko Jūda saka? Yeah, all that money. Visa tā nauda Should have sold that box varētu pārdot to kastīti, and put it in the bag. ielikt viņu tā maisiņā. And Judas had the bag. Un Jūdam bija tas maisiņš, And he was a thief. un viņš bija Right, zaglis, right, yeah. vai ne? But when Jesus looked at her, Bet, kad Jēzus uz viņu paskatījās, what did he see? ko viņš redzēja? A witness. Liecinieku. Dear friends, Dārgie draugi, can't you see it? vai jūs to neredzat? The greatest evangelist in the New Testament Lielākais evaņģēlists jaunajā derībā, were whores, pimps, bank robbers, and criminals. tie bija noziedznieki, palaistuves, laupītāji. Jesus says, I'm going to find a witness. Jēzus saka, es atradīšu liecinieku. Now, very simple, right? Pavisam vienkārši, vai ne? You agree? Vai jūs piekrītat? Now, here's United Nations, a projection of population, Tad šeit population growth. ir iedzīvotāju skaita Yeah. izaugsme. So here's a 1850, 1900, 1950. Oh, it'll work. 1950, year 2000, the Apakšā jūs years. redzat gadu skaitus 1900, This is 1850, population. 1900, un tas ir iedzīvotāju skaits. Population going up, Cik ļoti tas pieaug. all right? In some places. Dažās vietās. But in some places, Bet citās vietās atkal it doesn't go up. tas nepieaug. Malaysia, Malāzijā, Singapore, Singapūrā, Korea, Korejā, parts of Russia. dažviet The population staying the same. How about here, Latvia? Staying the Latvijā same. arī. Going down or going Latvijā down. iedzīvotāju skaits samazinās. I was in Russia, Es biju and Krievijā, they told me there the government would pay you money to have babies. un tur viņi I man don't know if stāstīja, that's ka true. valdība maksā But naudu, population lai going jums down. būtu bērni. Bet iedzīvotāju skaits tas pats But samazinās. not into poor places. Bet ne nabadzīgajās It's vietās. going up. Tur tas pieaug. Now, Matthew 24:14. Mateja 24. This gospel shall be preached as a witness where? Evaņģēlijs tiks sludināts kā liecība, kur? In all the world. Now we Visā talk about those pasaulē. three angels' Mēs messages. runājam par 3 eņģeļu vēstu. Revelation 14, verse 6. Atklāsmes 14.6. And I saw another angel Un es redzēju vēl vienu eņģeli, flying in the midst of heaven, kas lidoja debesīs. having what? Un tam bija kas? Everlasting gospel to preach where? Mūžīgais evaņģēlijs, ko sludināt kur? To all the world. Visā Who's going to pasaulē. preach it? Kurš to sludinās? Seventh-day Adventists. 7. dienas adventisti. Ye are my witnesses. Jūs esat mani Where are them liecinieki. Seventh-day Adventists? Kur ir 7. dienas adventisti? But friends, But most of draugi. the people in the world Lielākā daļa cilvēku pasaulē. are going to be, by the way, they're the rich places, mostly rich countries. Tās apakšā ir bagātās valstis. Up here, mostly poor countries. Augšā lielākā daļa ir Central nabadzīgās America. valstis. Centrāla Amerika, Africa, Āfrika, Mongolia, Mongolija, the poor places. nabadzīgās vietas, Population. kur iedzīvotāju skaits aug. So most of the people Tad lielākā daļa cilvēku, that receive the gospel kuri saņem will be in the evaņģēliju, poor countries būs nabadzīgajās because most valstīs, countries are poor. jo lielākā daļa valstu ir I mean, nabadzīgas. some rich people, Tur ir daži bagāti but many cilvēki, poor people. bet daudz vairāk nabadzīgo. You agree? Vai jūs tam piekrītat? Well, look, yeah. Palūkojieties. There it is right there, yeah. So knowledge is increasing, Zināšanas pieaug, and so is population. un arī iedzīvotāju skaits. Our witness must be heard in these poor places. Mums kā lieciniekiem jābūt ir šajās nabadzīgajās vietās. Very simple. Pavisam vienkārši. Now, that GCB, General Conference Bulletin, written by Mrs. White. Ģenerāla konferences buklets, ko uzrakstīja māsa Vaita. She's writing about the schools of the prophets. Viņa raksta par skolām, par praviešu skolām, Started by Samuel, kuras uzsāka Samuels, expanded by Elijah, kuras pēc tam izplatīja arī Elija, and really growing under Elisha. un kuras sāka augt Elīzes laikā. The purpose of the school? Un šīs skolas mērķis To train men bija apmācīt vīrus, to witness for God. lai viņi būtu dieva liecinieki. Is it okay to say that? Vai mēs varam tā teikt? Now,
The pupils of these schools, Šo skolu skolnieki they sustained themselves by working on the farm. uzturēja sevi strādājot fermā. It was a work-study program. Tā bija tāda darba un studiju mācību People ask programma. about Wildwood, Cilvēki jautā par Wildwoodu our home, Novio Bihodi, un mūsu mājām, or Hergalia in Romania, mūsu mājas, kas ir Ukrainā, European Bible School, Norway, kas ir Eiropas Bībeles skola, arī Norvēģijā. the work-study program. Tur arī ir tāda darbs un Our mācību school, programma. we have a health evangelism school. Mūsu skolā ir 1 veselības year. evanģelizācijas skola 1 gads. You have no money? Ja jums nav naudas, That's okay. tas nekas. You work, Jūs varat strādāt. just like the school of prophets. Tāpat kā bija A praviešu poor skolā. man can go to school, Lai nabadzīgs vīrs var apmeklēt skolu. and when he comes out, Un kad tas iznāk ārā, no debt. viņam vairs nav parādu. Now, in Israel, this was not thought strange nor degrading. Un Izrēlā tas nebija nekas dīvains. Now, that word degrading, Ne arī kaut kas degradējošs. Šis vārds degradējošs. they understand that word, Jūs right? saprotat, ko tas nozīmē, vai ne? Degrading. Degradējošs. Because many people think when you work, Jo daudz cilvēku domā, kad jūs strādājat. I work in the airport. Es strādāju lidostā. I shine shoes. Es tīru kurpes. Degrading. Ka tas ir degradējošs darbs. I clean the bathroom. Es tīru vannas istabu. Degrading. Degradējošs darbs. I work as a garbage collector. Es strādāju par atkritumu izvedēju. Degrading. Degradējošs darbs. They looked at the school of the prophets, Viņi apskatīja and praviešu skolu many said, un daudz sacīja. degrading. Degradējošs darbs. It was regarded as a crime to let children grow up without knowing something about useful labor. To uzskatīja par noziegumu, ja bērniem ļāva izaugt un nedeva viņiem iespēju uzzināt par noderīgu darbu. That's how they thought in Israel. Tā viņi uzskatīja Izrēlā. Now, next question. Nākamais jautājums. What did Paul think? Ko Pāvils domāja? Was he involved in useful labor? Vai viņš bija iesaisties tādā noderīgā darbā? What did he do? Ko viņš darīja? He's making tents. He's making tents. Taisīt teltis, The jā. question. Jautājums. When these people in Jerusalem Kad cilvēki Jeruzalemē looked at Paul, apskatījās uz Pāvilu, kā viņš tur šuj, what did they say? ko viņi sacīja? Take a guess. Mēģiniet uzminēt. Did anybody say degrading? Yes. Yeah. Thank you, Pastor. Degrading. Yeah. Degrading. Degradējoši. Degrading. Why? Degradējoši. Kādēļ? The tents. Jo taisīt teltis. There were some who objected to Paul working with his hands, toiling with his hands. Bija daži, kuri iebilda par to, ka Pāvils strādāja ar savām rokām taisīt teltis. And then they told why. Un tad viņi sacīja, kādēļ. Because a gospel minister, a pastor, Jo evaņģēlija kalpotājs, should not mācītājs, work with their viņam hands. nevajadzētu strādāt ar savām rokām. Now, are those beautiful hands? Vai gan šīs nav skaistas rokas? Now, we go from School of the Prophets, Tad mums bija praviešu skola, Jerusalem and Paul, Jeruzalem un Pāvils and the Seventh-day Adventist Church. un 7. dienas adventistu draudze. Notwithstanding all that has been said and written regarding the dignity of manual labor, Nesot pret visu to, kas ir teikts un rakstīts par lepnumu, kas ir roku darbā, the feeling prevails, the feeling inside the church prevails tomēr draudzē joprojām ir sajūta, that it is degrading. ka šis darbs ar rokām ir degradējošs. IT, information technology, IT, accounting, grāmatvedība, professor, profesori, that's okay. tie visi darbi ir labi. But a man that makes tents, Bet vīrs, kurš taisa teltis, that's degrading. tas ir The degradējoši. people forgot that Jesus was a carpenter. Cilvēki aizmirst laikam, ka Jēzus bija galdnieks. Now, Isaiah 55:8. Iesaist 55:8. My ways are not your ways, Mani ceļi nav jūsu ceļi. and the way I think is not like you think. Manas domas nav jūsu domas. Philippians 2:6. Filipiešiem 2:6. Let this mind be in you, Lai jūsos ir šis prāts, the same mind that was in Christ tāds Jesus. pats prāts, kas ir bijis Kristu And Jēzu. Jesus says, Un Jēzus saka, that's the wrong way. tas ir nepareizais ceļš. And we say, Un mēs sakām, what's the right way? kas ir pareizais And ceļš. Jesus says, Un Jēzus saka, John 14:6, Jāņa 14:6. I am the Es esmu
way. ceļš. He just do what he did. Vienkārši darīja to, ko viņš darīja. Now, medical missionary work, health evangelism. Veselības evanģelizācija. When a pastor stands up and preaches, Kad mācītājs pieceļās un sludina, that's the gospel spoken. tas ir runātais evanģēlijs. But the gospel in action, Bet darbības, jeb evanģēlijas darbībā, medical missionary work is the gospel practically carried. It's the gospel in action. ir šis medicīnas misijas darbs. No. Question. Jautājums. When Paul was making the tents, Kad Pāvils taisīja teltis, what was that? kas tas bija? The gospel Evanģēlijs in action. darbībā. And the people said, Un cilvēki teica, that's degrading. tas ir degradējoši. Now, the reason I study that this morning, Iemesls, kādēļ es to šorīt it's pētu, the year 2017, ir tādēļ, ka ir 2017. gads. and the church is in the wrong place. Un draudz ir neīstajā We stāvoklī. ought to be there, Mums vajadzētu būt tur, and we're down here. bet mēs vēl joprojām esam šeit. And I'd like to suggest a reason. Un man ir arī iemesls, kādēļ. So, this is Vietnam. Tā ir Vietnama. I didn't go there as a soldier. Es tur nedavos kā kareivis. I was in the U.S. Army, Es biju ASV armijā, and it was the Vietnam War period. un tas bija Vietnamas kara laikā. I didn't go there as a Es tur soldier. nebiju kā kareivis. I went there as a Seventh-day Adventist health evangelist. Es tur devos kā 7. dienas adventistu veselības In evaņģēlists. 1975, Vietnam War ended. 1975. gadā beidzās Vietnamas karš. There was an Adventist hospital in the city back then called Saigon. Tur bija Vietnamā vienā pilsētā, what was the name? Saigon. Saigon pilsētā, Saigonas pilsētā adventistu Today, slimnīca. change of name, Šodien ir mainīts Ho nosaukums. Chi Minh City. Ir Ho Chi Minh I pilsēta. was meeting with the conference, Es the leaders in the satikos tur ar conference. savienības vadītājiem, I was staying in a hotel apmetos viesnīcā, next to the building blakus ēkā, that used to say kurā kādreiz bija rakstīts Seventh-day Adventist Hospital. 7. dienas adventistu slimnīca. They took the sign down Viņi noņēma šo zīmi nost and they put up a Coca-Cola billboard. un uzlika tur Pepsi-Colas, Coca-Colas kaut kādu reklāmu lielu. And every health work in Vietnam closed in Un viss 1975. veselības darbs Vietnamā 1975. gadā tad arī beidzās. Now, northern Vietnam. Ziemeļu Vietnamā. Walking through the rice field, Kad es staigāju caur rīsu lauku, I see these two ladies. es redzēju šīs divas dāmas. What denomination? No kādas konfesijas? No. They don't have this there, no. Viņas nebija adventistas. Buddhist, yeah, they're Buddhist. Budistas, jā. Vietnam is Buddhist. Vietnamā ir budisms. Two Buddhists. Divas budistas. What are they doing? Ko viņas dara? Growing rice. Audzē rīsus. So I walk up. Es piegāju. Hi, good morning. Es saku, labrīt. Would you like a Bible study? Vai jūs vēlaties bībeles stundas? No. And they say, Un viņas saka, no, thank you. nē, paldies. I say, Es saku, massage or hydrotherapy treatment? masāžu vai hidroterapiju, ūdensterapiju. And they say it again. Un viņas saka, pasaki to No, vēlreiz. thank you. Nē, paldies. Well, how can I help you? Nu tad kā es jums citādāk varu palīdzēt? And they say, Un viņas man saka, you can't. Or you can. oh, you can help me. How? Jūs varat palīdzēt, bet kā? The rice. The rice. Yeah. Vākt rīsus. I stand back, Es tā atkāpos, degrading. degradējoši. And the gospel just died. Un evaņģēlijs nomira. And that's the problem. Un tā ir problēma. If you treat somebody differently Ja jūs izturaties pret cilvēkiem citādāk, because of their position, tikai tādēļ, kādā amatā viņi atrodas, their place, vietā, kur viņi atrodas, their color, ādas krāsas that dēļ, is bigotry and prejudice. tā ir liekulība un aizspriedumi. And that kills the gospel. Un tas nogalina evaņģēliju. I didn't say that. The Bible did. Es to neesmu teicis, to teica James Bībele. 1:27. Jākaba 1:27. Primitive religion and undefiled is this. James 1:27. Jākaba 1:27. Jūs varat atšķirt. We're okay on time. We're okay. I'm sorry. That's great. Primitive religion and undefiled is this.
Tīra un neapgānīta kalpošana Dievu priekšā ir šī. And it tells you what to do. Un tad tur ir rakstīts, ko darīt. You feed the hungry. Jūs pabarojat bāreņus, You visit the widow. apmeklējat atraitus, You clothe the naked. jūs Right. apģērbjat Now, James chapter 2, 1 and 2. Jākaba 1, 1 un 2 Here comes a nodaļa. rich man into the church. Draudzē ienāk bagāts vīrs. He's got a PhD, Viņam ir doktora grāds, 7-day Adventist, 7. dienas adventists. conference president. Viņš ir savienības Like the pastor. prezidents, tā kā mācītājs. And what do? Un ko mēs darām? Oh, sit on the front row. Sēdi pirmajā rindā. And here come those visitors to church. Un tad uz draudzi atnāk šie apmeklētāji. Now, Matthew 25, verse 40. Mateja 25:40. What you do Tas, ko jūs darāt, unto one of the least of these, my brethren, mazākajiem no tiem finish it. pabeidziet. Kas tur ir teikts? You That's do it. unto me. That's it. Tieši tā. The way you treat that Samaritan Tas, kā jūs izturaties pret to samarieti, is the way you treat me. ir tas, kā jūs izturaties pret mani. And that's the problem. If I walk up to those two ladies Tā ir mūsu problēma. Ja es pieietu pie šīm divām sievietēm, and I'm smarter, I have more education. un es esmu gudrāks, man ir vairāk izglītība, I'm better because I have more money. es esmu labāks, jo man ir vairāk nauda, I'm superior es esmu pārāks, because my skin is white and their skin is brown. jo mana āda ir balta, bet viņu āda ir brūna. And whatever your reason Un, lai kāda būtu šī iemesla, for placing yourself above them, kādēļ jūs paliekat sevi augstāk vis viņām, you're no longer a witness. jūs vairs pēc tam neesat liecinieks. Because a bigot, a prejudice, a Pharisee cannot witness for Christ. Jo liekulis, aizspriedumains cilvēks, farizējs nevar liecināt par It's very Kristu. simple. Tas ir visam vienkārši. Now, next question. Nākamais The jautājums. upper room. Augšstabā. Pause. Pauze. Does Jesus know something about war? Vai Jēzus kaut ko zina par karu? Oh, yes. Ak, jā. Exodus 15, verse 3. 2. Mūzes 15:3. The Lord is a man of war. Tas kungs ir kara vīrs. Joshua 5, 13, 14. Jozua 5:13-14. Verse 13. 13. pantā. Joshua turns Jozua and pagriez he sees a man. un redz vīru. His sword is drawn out. Un viņa zobens ir izvilkts. And Joshua said, are you for us Un or for Jozua our saka, adversary? vai tu esi par mums? In verse 14, Un 14. Jesus pantā ir identifies himself. Jēzus atklāja, kas viņš ir. What does he say? Ko viņš saka, kas viņš ir? I come to you Es nāku pie tevis as the captain of the Lord's host. kā kungs par Dieva karapulku. What is the Lord's host? Kas ir Dieva karapulks? Who is the Lord's host? Kuri ir Dieva karapulks? Look at the angels. Eņģeļi. Revelation 12:7. Atklāsmes 12:7. There was a war in heaven, Ir teikts, ka debesīs bija karš, and Michael un Miķelis and his un viņa angels fought. eņģeļi It's the host. cīnījās. Does Jesus know something about war? Vai Jēzus zina kaut ko par karu? Yeah. Jā. Well, the greatest battle he ever fought Vislielākā cīņa, ko viņš jebkad cīnījās, was in that upper room. bija tajā augšstabā. He walked in. Viņš iegāja iekšā. There was a strife among them. Tur bija tāds tā kā strīds starp Who should viņiem, be counted the greatest? kurš ir lielākais, augstākais. I'm greater than you. Es esmu labāks nekā I'm tu. above you. Es esmu augstāks nekā tu. There was a strife. Tur bija tāds tā kā strīds. And those were the pastors of the apostolic church. Un tie bija apstuļu draudzes mācītāji. And they looked at the basin and the towel, Viņi pastījās uz to trauku, uz dvieli, and they said what? un ko viņi teica? Degrading. Degradējoši. Jesus looked at the towel. Jēzus uz to paskatījās. John 13, verse 4. Jāņa 13:4. He took a towel Viņš paņēma dvieli and girded himself. un apģērbās. Yeah. Different way of thinking. Citādāks domāšanas veids. Until we think like they think up there, Un līdz mēs domājam, we're going to stay down here. kamēr mēs domāsim tā, kā viņi domāja augšstabā, mēs paliksim tepat lejā. Now, by the way, Starp citu, God has a purpose Dievam ir mērķis for that kind of work, šāda veida darbam, because that's where leaders are trained. jo tieši tajā darbā tiek apmācīti You vadītāji. cannot learn to be a leader for God Jūs nevarat iemācīties būt vadītājs Dieva darbā in theology school. teoloģijas skolā. You can learn information,
Jūs varat iemācīties You can informāciju. understand Daniel 9 and the mathematics in Daniel 9. Jūs varat iemācīties Daniela 9. nodaļu, visu My matemātiku friends, tajā. Christianity is not theoretical. Bet It's kristietība nav practical. teorētiska, tā ir praktiska. Yeah, James 2:19. Jākaba The devil 2.19. believes and he shakes. Sātans tic un trīc. He understands the Viņš prophecies, saprot pravietojumus, but his heart dead. bet viņa sirds ir mirusi. He always wanted to go higher. Jo viņš vienmēr gribēja doties augstāk. So I read, out there plowing in the field, Un šī pļaušana, aršana laukā, Elisha learned a lesson of not allowing failure or discouragement. Elīsa tajā iemācījās kādu mācību. That's where he learned to be a prophet. Neļaut sev kļūdīties un nebūt mazdošīgam. Walking behind those oxen. Un tā ir vieta, kur viņš iemācījās būt par pravieti. Iet aiz šiem vēršiem un uzart lauku. And if you say, Un ja jūs sakāt, I don't want to hear that, es nevēlos to dzirdēt, Jesus says, tad Jēzus saka, that's okay. tas nekas, I'll find myself a different witness. es atradīšu kādu citu liecinieku sev. And that's where we're at today. Un lūk, kur mēs esam What šodien. month is this anyway? This is August Kāds par mēnesi? Mums ir augusts. 2017. 2017. gada The augusts. Seventh-day Adventists sit down. 7. dienas adventisti ir apsēdušies, Well, I got my master's degree, kuriem ir maģistra grāds, working on a PhD. kuri vēlas iegūt I'm doktora on the grādu. tenure track to teach in this college. Un viņi mācās, lai mācītu paši pēc tam profesoru koledžā. And God said, I got to find me a witness. Un Dievs saka, nē, nu man jāatrod kāds liecinieks. And he passes right by. Un viņš iet viņam garām. Unless you be converted and become as a little child. Ja vien jūs neatgriežaties un nekļūstat kā mazi bērni, So now the challenge for us today. izaicinājums mums šodien. Now, I was on the staff at Wildwood Hospital more than 20 years. Es vairāk kā 20 gadus esmu bijis Vailvudas slimnīcas darbinieks. I've been in the health center I'm at now 19 years. Tā veselības centrā es esmu bijis jau 19 gadus. So I was back and forth between the two. Un šajā laikā es esmu no viena uz otru tā kā pārgājis. Here's the problem. Bet problēma ir šāda. It's like a lady came to our school. Uz mūsu skolu atnāca kāda sieviete. We have a work-study program. Mums ir šī darba mācību programma. So I was talking with her. Es ar viņu runāju. I said, well, you're going to work, going to school. Un es viņai teicu, tu strādāsi un dosies uz skolu. Your work will be educational. Tavs darbs būs izglītojošs. You work on the farm, Tu strādāsi fermā, learn how to grow food. iemācīsies, kā audzēt ēdienu. You work in the kitchen, Jūs strādāsi virtuvē, learn how to cook. iemācīsies, kā gatavot. You work with our lifestyle guest, Strādāsi ar mūsu viesiem klinikā, learn how to minister. iemācīsies, kā kalpot. You'll clean the bathrooms. Tīrīs toaletes. What did you say? Ko jūs teicāt? You clean the bathrooms. Tu tīrīs toaletes. You'll clean the bathrooms. Tu tīrīs toaletes. And she said, Un viņa teica, I don't do the bathrooms. es netīrīšu toaletes. And I asked her, Un es viņai jautāju, do you wash feet? vai tu mazgā kājas? Nē. And the question is, Bet jautājums ir, why? kādēļ? Kādēļ? The answer is easy. Atbilde ir vienkārša. She walks in. Viņa ienāk iekšā, She sees somebody cleaning the bathroom. ierauga kāds tīra vannas istabu toaleti, And she says what? un viņa saka, ko? Degrading. Degradējoši. So she cleans the bathroom. Viņa tīra Somebody toaleti. walks by. Kāds iet garām, They look at her viņi paskatās uz viņu and they say what? un saka, ko? Degrading. Degradējoši. Now, can you see it? Vai jūs to varat redzēt? I mean, do you see it? Vai jūs to tiešām redzat? If you think someone is lower than you, Ja jūs domājat, ka kāds ir zemāks nekā jūs, you'll turn around and say somebody is jūs pagriezīsieties riņķi un teiksiet, kāds ir?
thank you. Augstāk. Thank you. Paldies. And that's the problem. And then we become worshipers of men. Un tā ir problēma, un tad mēs kļūstam Friends, par when you cilvēku degrade pielūdzējiem. somebody else, you elevate somebody Ja mums else. ir jādegradē kāds cits, mums kāds cits arī ir jāpaceļ. I'm better than you Es esmu labāks nekā tu, because I got a master's degree. jo man ir maģistra grāds. He's better than me Viņš ir labāks nekā because he has es, a PhD. jo viņam ir doktora grāds. Jesus told those disciples, Jēzus pateica visiem tiem "There's mācekļiem, nobody great here. un nav neviena liela šeit. There's only one man Jesus ever called great. Ir tikai viens vīrs, ko Jēzus ir Matthew kad nosaucis 11:11. par lielu. Matei 11. Who was the 11. man? Kas bija šis vīrs? John the Baptist, Jānis the Kristītājs. greatest prophet ever born of a woman. Lielākais pravietis, kas Now, jebkad ir what dzimis. made him great? Kas padarīja viņu John tādu 3, lielu? 29 and 30. Jāņa 3, 29 un What made 30. John great? Kas padarīja Jāņa Kristītāju And the lielu? lady that sang the song, she said it. Un sieviete, kas dziedāja dziesmu mums šeit priekšā, viņa John to the arī Baptist said sacīja. what? Jānis Kristītājs teica, ko? Translate it. Yeah, you should go Yeah. grow bigger. You go up, Tad tev būs augt, and I'll keep going un down. man būs augt mazumā. And that made him great. Un tas padarīja viņu lielu. That's it, friends. Un tas arī ir viss. If draugi. we can get low, Ja mēs varam būt zemu, then the Lord will raise us high. tad tas kungs mūs pacels augstu. But it's such a battle today. Bet mūsdienās tā ir tāda You cīņa. know, cars, Mašīnas, jobs, darbi, education. izglītība. We forgot about the Mēs gospel. esam aizmirsuši We par want all of evaņģēliju. this world we can get. Mēs vēlamies saņemt no šīs pasaules visu, ko mēs varam. And those poor ladies in Vietnam Un want tas- somebody to help pull the rice. Nabaga sievietes Vietnamā vienkārši vēlas, lai kāds No. palīdz vākt rīsus. I spent years in Southeast Asia. Es esmu pavadījis gadus I Dienvidāzijā. washed my clothes in a river for 10 Es years. 10 gadus mazgāju savas drēbes upē. I've lived in some of the poorest places on this earth. Es esmu dzīvojis dažās no visnabadzīgākajām vietām šajā pasaulē. In Latvia, you don't have sugar cane. Latvijā mums nav cukurniedres. No? Nē. So you walk into the sugar cane field, Jūs ieiet tātad cukurniedru laukā, and there's a man. un tur ir kāds He's vīrs. got the machete, you know, thing. Viņam ir mačete. And of course, they lit the fire. The fire drives the snakes out of the sugar cane, Viņi tur aizdedzina uguni, lai tas izdzītu čūskas ārā no lauka. burns up the brush. Nodeg krūmi. Everything's black and dirty. Viss tur apakšā ir melns un netīrs. And I say, you want to study the book of Daniel? Un es viņam saku, jūs vēlaties pētīt Daniela grāmatu? Daniel 9:24. Daniela 9:24. You know, the 70 years are determined upon thy people, the Jews. 70 tur gadi, tur kādi tur nosaka. I know Daniel noteikumi 4. jūdiem. Es zinu Daniela 9. I got a PhD. Man ir doktora grāds, I drive a Mercedes. man ir Mercedes, Got a big house. man ir milzīga māja, One wife. viena sieva. I'm a vegetarian. Es esmu veģetārietis. And what does the man say? Un ko šis vīrs saka? Here, cut that. Jā, nogriez to cukurniedri. And that's how you win a soul. Un lūk, kā jūs mantojat There dvēseles. is no other way. Nav neviena cita veida. That's what Jesus did. Tas ir tas, ko darīja Jēzus. So I end with two little verses. Es vēlos noslēgt ar diviem Romans pantiem. 8:32. Romiešiem He that 8:32. spared not his own son. Tas, kurš nav saudzējis pats savu dēlu. And John 3:16. Un Jāņa 3:16. For God so loved the world, he Jo tik ļoti gave. Dievs pasauli mīlējis, ka viņš deva. Heaven looked down here at this mess, Debesis noraudzījās šeit uz šo ārkārtīgo nekārtību, and that was their response. un tā viņas reaģēja. Now, you look at me. Jūs Check my palūkojaties uz clock mani. here. Viņa apskatās I pulkstī. got 11 minutes. Man vēl 11 I'm only going to minūtes. use 8 of them. Es izmantošu tikai 8. I told you I was an atheist and a pagan. Es jums pastāstīju, ka es biju ateists un I mean, pagāns. as far from God as any man ever has been. Tik tālu no Dieva, cik kāds cilvēks vispār spēj būt. Now, Ecclesiastes 5:8. Salmanas mācītājs 5:8 ir Jesus teikts. is higher than the highest. Jēzus ir augstāks par visiem And augstākajiem. I was Un es biju lower than the lowest. zemāk par visiem zemākajiem. And I had a crisis in my life. Un es dzīvē piedzīvoju krīzi. I knew 3 Es things. zināju 3 lietas. I was going to jail, Es došos uz cietumu, and I'd already been once. un es jau vienreiz tur biju Didn't want to go bijis. back. Negribēju Going to atgriezties. jail, going to the insane asylum, To where? crazy house, Uz trakonam, or going to die. vai arī nomirt. I thought about killing myself. Un es daudz domāju par I thought, no, I pašnāvību. can't do that. Un es teicu, nē, varbūt es to nevaru I was darīt. 35 years old. Man bija 35 gadi. Jesus is in heaven. Jēzus ir What's debesīs. he looking for? Un ko viņš meklē?
Yes, a Liecinieku. witness. There's Luke Keith. O, re, kur ir Lūkīts. Pagan, drunkard, criminal, Pagāns, dzērājs, noziedznieks, ready to kill himself. gatavs sevi nogalināt. There he is. Lūk, kur viņš ir. And as I was sitting there, Un kad es tur sēdēju, I had a thought come to my mind. manā prātā ienāca doma. The first time in my life. Pirmo reizi manā dzīvē. And I was an atheist. Un es biju ateists. And the thought was, Un doma bija šāda. pray. Lūdzu. I never prayed in my life. Es nekad nebiju lūdzis dzīvē. I didn't believe in God. Es neticēju Dievam. Pray, Lūdzu. pray. Lūdzu. So I prayed. Tā nu es lūdzu. Here's my first prayer. Man pirmā lūkšana. I'll never forget it. Es to nekad neaizmirsīšu. If there's a God, help me. Ja Dievs, ja tu esi, palīdzi man. I started reading the Bible the next day, Nākamā dienā es sāku lasīt Bībeli. and my life changed. Un man dzīve mainījās. God doesn't care who he finds. Dievam ir vienalga, kuru viņš atrod. He'll find somebody. Jo viņš atradīs kādu. And the reason the whore, Un iemesls, kādēļ palaistuve, the polygamist, the woman with all those husbands, tad sieviete ar visiem tiem vīriem, the demoniac, demonu even apsēstais, Paul, the un persecutor, pat Pāvils vajātais, they weren't lifted up. viņi netika paaugstināti. They had no pride. Viņiem nebija They nekāda were like little lepnuma. children. Viņi bija kā mazi bērni. They knew who they were, Viņi zināja, kas viņi ir, and they knew who Christ un was. viņi zināja, kas bija Kristus. And that was their Un testimony. tā bija viņu liecība. Yeah. So here's my question for you. Mans jautājums jums. If you see people Ja jūs redzat cilvēkus in the wrong way, nepareizā veidā, and there's only one way to see them, un ir tikai viens veids, kā viņus redzēt, here's the gospel truth. šī ir evaņģēlija We patiesība. are all sinners saved by Mēs grace. visi esam grēcinieki glābti žēlstībā. We'll never be more, Mēs nekad nebūsim vairāk, and we'll never be un less. nekad nebūsim mazāk. Last night, Vakarā the household of God, Dieva mājoklis. and we are his children. Mēs esam viņa bērni. And Jesus would do for me Un Jēzus manā labā what he would do for you. darītu to, ko viņš darītu jūsu labā. And that's how we need to think. Un tā mums ir jādomā. So if you're impressed Ja jūs, by the things that people have, how do I say it? Let me change it. If you discriminate, ja jūs diskriminējat, let me change that. You're coming to me as a patient, ja jūs nākat pie manis kā pacients, and it's the pastor. un tas ir mācītājs. He looks nice, doesn't he? He's a Viņš nice looking izskatās man. jauki, vai ne? Doesn't he sing nice? Viņš dzied jauki, vai Does ne? he act nice? Viņš uzdās jauki, Is he vai a ne? nice man? Viņš ir jauks. Does he vīrs, have vai a ne? nice wife? Is that Vai your viņam wife? ir jauka sieva, You're vai holding tā ir hands. tava That better sieva? be your wife. Labāk, lai tā būtu tavs sieva, ja jūs All right. sadūšies rokās. He's a nice man. Viņš ir jauks. So he vīrs. comes to our clinic. Viņš nāk uz mūsu So I klīniku. give him a nice treatment. Es viņam sniedzu arī tādu Hot jauku foot apkalpi. bath. No, hot foot bath. Viņam ir karstā Give me those feet. kāju vanna. Dod man savas Right? So you're kājas. taking the foot, you're putting it in the Paņem bucket, viņu kāju, and ieliek when it viņu comes up, you're jodā. putting cold water. Un kad Just a uzliek hot foot karstu bath. ūdeni. Jā, reku tev būs karstā And it's vanna. very, very nice because he's a Viņš nice ir ļoti man. jauks, jo viņš ir, es esmu ļoti jauks, jo viņš ir jauks vīrs. But now here comes, I don't know, the dirty, stinking, uneducated, Rastafarian, whoever. Un tad pie mums atnāk kāds smirdīgs, neizglītots cilvēks. And do I treat him the same way? Vai es pret viņu izturos tāpat? That's it. Tas ir jautājums. Now I stayed in the home of the pastor and his wife. Es esmu apmeties mājās kopā ar mācītāju viņa sievu. His name is so hard to pronounce, I can't even say it. Viņa vārdu ir tik grūti izrunāt, ka es viņu Help pat me. nevaru Pastor pateikt. Hayes. Vilnis? Jā. Violas. I'm sorry, Pastor. Piedod Vilni. And his very kind wife. Un viņa ļoti jaukā sieva. And his children Un viņa bērni were students in my class. bija skolnieki manās nodarbībās. We say small world, right? Mēs sakam maza pasaule, vai ne? He's a nice man. Viņš ir jauks vīrs. Well, why is he nice? Kādēļ viņš ir jauks? Not because he's the president Nevis tādēļ, ka viņš ir or prezidents, because he's the pastor. vai tādēļ, ka viņš ir mācītājs, He's the son of God. bet tādēļ, ka viņš ir Dieva dēls. Yeah. Now, this morning, that man
Šajā rītā šis brought me a vīrs little jar of peanut butter. atnesa man mazu burciņu Put it on the ar sviestu, uzlika uz galda, And I say, praise the Lord. un es teicu, slavējiet These kungu. small acts of Šie kindness. mazie laipnības darbiņi. Now, I'm sure he understands Daniel chapter 9. Es esmu pārliecināts, ka viņš saprot Daniela 9. But that does nodaļu, not feed my belly. bet tas nepabaro manu vēderu, When the peanut butter, bet zemsviegs sviests, that goes to my heart. tas nāk uz manu sirdi. Friends, it's the gospel in action. Tas ir evaņģēlijas Health darbībā. evangelism. Veselības That's where we've evaņģelizācija. got to start doing health evangelism. Mums ir jāsāk ar to But you got to rīkoties. treat all people Bet jums jāizturās pret visiem cilvēkiem the way they deserve to be treated, tā, kā viņi ir pelnījuši, lai pret tiem izturās. as sons and daughters of God. Kā Dieva dēli un meitas. Isn't that great? That's so simple. Tas ir Why don't we stand and vienkārši. I'll pray? Piecelsimies un So pielūgsim. simple. Pavisam vienkārši. Yeah. Our Father in heaven, Debesu Tēvs, thankful for the leadership here in the es conference. esmu pateicīgs par vadītājiem šeit šajā savienībā. Nice pastors, Par jaukiem mācītājiem. nice people, Par jaukiem cilvēkiem. nice food, Par jauku ēdienu. nice fellowship. Par jauku sadraudzību. But give us a nice testimony. Bet dāvā mums ir jaukas liecības. Those that do not know the truth, Lai tie, kas nezina those patiesību, that are outside the lai household of tie, God, kas ir ārpus Dieva mājokļa, teach us to be witnesses for you. iemāci mums būt And as lieciniekiem. we go into Capernaum Un kad mēs dodamies uz šīm and Kapernaumām Samaria un Samarijām and Riga un Rīgu and into New York City, un Ņujorku, give us a winning way with your people. dāvā mums uzvarošu Now, ceļu pie taviem pause. Tell them to open cilvēkiem. their eyes. One question. Atveriet acis. I got one Būs more kāds question. viens jautājums. What language do they speak in heaven? Kādā valodā mēs runājam And don't you say debesīs? Latvian. Un nesakiet latviski. What language in heaven? Kādā valodā mēs runājam? The language of love. Okay, the language of love. 1 Corinthians 13, verse 1. 1. korintiešiem 13.1. Though I speak with the tongues of angels. Lai gan es runāju ar eņģeļu mēlēm. Does anybody know the rest? Lai, Though I speak with the tongues of angels and of men, lai gan es runātu eņģeļu mēlēs un And have cilvēku not mēlēs, un man charity, nebūtu love, mīlestības, I become as a sounding brass and a tinkling cymbal. es esmu kā skanožas vārguls. Language of love. Mīlestības valoda. Next question. Nākamais Do we jautājums. learn that up now? If I want to speak Latvian, Ja es vēlētos runāt Where should I latviski, go? kur man vajadzētu doties? here. Uz Latviju. You want to speak heaven? Ja Where jūs should you vēlaties go? runāt debesu valodā, kur jums jādodas? Don't you say there. Nesakiet tur. You don't learn it there. Jūs to tur You learn it neiemācīsieties. where? Jūs to iemācīsieties kur? Here. Šeit. And you don't learn it in the classroom. Un jūs neiemācīsieties You tos learn it stundās by- klasēs. Action. Jūs iemācīsieties darbībā, God help us to be active lai Dievs palīdz mums būt and to learn aktīviem to speak the language of love. un iemācīties I'll finish mīlestības valodu. All right, Father in heaven. Turpināsim lūkšanu. Yeah, give us instruction. Tās dāvā mums Be instrukcijas. our teacher Esi mūsu and skolotājs teach us this most difficult language to learn. un iemāc mums šo visgrūtāko valodu. Come on, German's easy. Vācu valoda ir viegla, Russian's easy. krievu valoda ir viegla, Swedish is easy. zviedru valoda ir English is viegla, easy. angļu valoda ir viegla, The language of Jesus. bet Jēzus valoda. God have mercy and help us. Kungs, esi žēlīgs un palīdz mums. In this camp meeting this weekend, Šajā teltas sanāksmē šajā nedēļas may we nogalē get lessons kaut mēs apmeklētu straight nodarbības, from Christ kuras būtu tieši no to our Kristus hearts. uz mūsu sirdi, because we need them. jo mums tās ir I vajadzīgas. ask all this in Jesus' name. Es to visu lūdzu Jēzus vārdā. Amen. Āmen. Amen.